Nu, kā sauc šo vietu? Sauc. Mēs pirmā diena. Horvātijā. Te ir viena peldvieta. Te ir visādas saliņas. Rāpām tie šodien līņā dvēs. Ar kādu strepītes ir jāpītājiem? Šitā rīkā to kā pēc. Vidu šāp, vidu. Šit jau saucās Dubrovnikiem. Tur ir dārziņš tā pilsētiņā. Orač. Orač. Kāds orač? Kaut kas ir orā. Tur ir dārziņš tā pilsētiņā. Tur esot dārziņš. Tur stāv rakstīts. Tur ir struklas. Stāv rakstīts, ka tur ir dārziņš. Ot, šokai brauksim uz Dubrovnikiem. Tī ir normāli, es teicu. Domāju, ka tie ar cilvēku nebūs tik daudz. Tieku prāmītis arī vadās, ka tur ir pārīt.